Čau! Mani sauc Sabīne. Tu atrodies zvaigznē virtuālajā klasē, un šodien es parādīšu, kā izveidot savu ritmisko zīmējumu, jeb bītu programmā Logic Pro. Viens no populārākajiem veidiem, kā izveidot bītu, jeb bungu pavadījumu, ir izmantojot MIDI klaviatūru. Tāpēc tagad mūsu projekta failā izveidosim jaunu MIDI failu pie Track un New Software Instrument Track. Tālāk atradīsim šīs divas bultiņas un piespiedīsim Drum Kit. Logic Pro programma piedāvā jau dažādas sagatavas, no kurām var izvēlēties sev piemērotāko, taču es domāju, ka es paņemšu Liverpool Kit. Tagad katrs MIDI klaviatūras taustiņš atbild par kādu sastāvdaļu no bungu komplekta, un par to var pārliecināties, uzspiežot uz datora tastatūras burtu P. Un šeit ir katras bungu sastāvdaļas nosaukums. Piemēram, nots Do ir basbunga, savukārt Re ir snare drum. Un fa diez ir mazais hi-hat šķīvis. Un no šim trim skaņām pamēģināsim izveidot vienkāršu ritma elementu. Skaitot līdz 4, uz 1 un uz 3 es spēlēšu do taustiņu jeb basbungu. Savukārt uz 2 un 4 es spēlēšu re taustiņu, kas ir snare drum. Un tas skanēs šādi. 1, 2, 3, 4. Tagad sadalīsim šos skaitļus sīkāk, sakot 1 un 2 un. Un mazo hi-hat šķīvi, jeb fa diez, spiedīsim uz katru sitienu. Un tagad sanāk šādi. 1 un 2 un 3 un 4 un. Un tagad pamēģināsim to ierakstīt. 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un. Tagad apskatīsim savu ierakstīto ritmu šeit. Un tur varam gan noņemt dažādus elementus, gan pievienot vēl kādu šķīvi, piemēram, šo hi-hat open. Un tas skanēs šādi. Un to es izdarīju piespiežot komandu uz datora tastatūras. Un lai ritms būtu precīzāks, varam iezīmēt visas notis ar komandu A un piespiest Q burtu, lai tās kvantizētu. Un mūsu rezultāts izklausās šādi. Nākamajā video tu uzzināsi, kā vēl var pielietot MIDI kontrolieri, lai panāktu unikālu skanējumu.